Vai Eiropas Savienība nosaka, ka ir jāšķiro atkritumi? Man šķiet, ka jā. Es neesmu droši, bet man šķiet, ka jā. Man šķiet, ka ir tāda regula. Es varu kļūdi. Esmu bijis bišķiņ ārpus Eiropas Savienības. Nē, tas ir vadlīnijas. Nav tāda likuma, cik es atceros. Nu, tas jau ir no katras dalība valsts pašas atkarīgs, vai ne? Kāds ir iespējas un cik sakārtot ir tā sistēma. Jā. Es neesmu pārliecināta, vai mums kaut ko var likt, mums var kaut ko varbūt rekomendēt, ieteikt, ja? Es tā domāju, ja? Un klimata un enerģētikas ministra atbilde. Tas ir pašsaprotami iziet no tā, ka mums ir jāsapazina apglabājuma atkrituma apjoms 2030. Gadā par lielu apjomu, un tad kaut kā ir jāsamazina, tad tas ir tas veids, kā to reāli var izdarīt, jo savādāk nu, mēs nevaram samazināt apglabājuma atkrituma apjomu. Un atbilde ir jā. Lielā mērā nosaka negluži detaļās, kā to panākt.